NATO pirmā pastāvīgā jūras pretmīnu kaujas grupa dibināta tieši pirms 50 gadiem un apaļo jubileju šodien svin Rīgā. Ostā ieradušies 6 NATO kara kuģi, kurus šoreiz izrādīs arī sabiedrībai. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šie ir NATO daudznacionālās grupas karakuģi. Tā ir viena no 4 NATO pastāvīgajām jūras spēku grupām, kuras pienākumos ir tūlītēja reaģēšana, nekavējoties veicot operācijas jebkurā vietā, gan miera, gan krīzes laikā. Kuģi ir īpaši aprīkoti, lai attīrītu kuģošanas ceļus un zvejas rajonus no mīnām un citu veida sprādzienu bīstamiem objektiem, kas palikuši no iepriekšējiem pasaules kariem. Uz viena no karakuģu klājiem tiek aicināti arī žurnālisti, un Norvēģijas jūras spēkos dienējošie parāda, kā mīnas meklē mūsdienās. Mīnām ir ankuri dzelmes dibenā, kuriem ir pievienotas troses, un tās galā peld mīnas. Mēs pārgriežam troses, lai mīnas uzpeldētu augšā. Tad mums nav jādomā, cik daudz to mīnu ir. Mēs varam kuģot un atbrīvot no visa, kas tur ir. Tas ir ātrāk nekā tās meklēt ar sonāro sistēmu. Uzpeldot mīna uzsprākst, ja tā ir tāds mehānisms. Ja ne, tad mēs tiekam ar to galā citā veidā. Bet sonārā sistēma palīdz, lai saprastu, kas guļ jūras dzelmē. Lai objektus apskatītu tuvāk un saprastu, ko ar tiem darīt, tos apskata ar šādu iekārtu. Mēs to palaižam no šejienes. Signālu saņemam no optisko šķiedru kabeļa, to vadām no vadības centra kuģī. Mēs izmantojam vainu šādu oranžu, kas ir izpētēji un varam izmantot atkārtoti, vai arī dzeltenu, kas pildīt ar sprākstvielām, kuras mēs aktivizējam, un, ja viss izdodas, tad uzsprākst arī mīnu. Šī ir tā retā reize, kad mums ļauj apskatīt arī to, kā jūras spēku karavīri dzīvo ikdienā. Uz šī kuģa dienē arī Norvēģijas obligātā dienesta karavīri. Obligātajā dienestā esošajiem ir lielāka istaba un lielāka kabīna. Viņi dzīvo 6 vienā kabīnē, tas ir nogurdinošāk nekā mums. Vienam no viņiem nesen jautāja, un viņš teica, ka viena no lietām, kas viņu kaitina, ir krākšana. Ņemot vērā, ka viņi šeit ir 6, kāds no viņiem vienmēr strādā, un lielākoties šeit kāds guļ, un tad te lielākoties ir tumšs. Bet iedzīvotāji apskatīt karakuģus varēs sestdien. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.